Man patīk process, kad no māla pikas vai no šķidras masas tiek radīts darbs, kas kādam sagādās prieku, teica keramiķe Sintija Bērziņa no Preiļiem. Vidusskolas laikā jauniete gan nebija plānojusi saistīt savu nākotni ar keramiku. Arī ģimenē neviens nav bijis keramiķis, no kā mīlestība pret mālu būtu pārmantota. Visu dzīvi es biju sportojusi, man bija vai sporta akadēmija, vai fizioterapija, vai māksla. Bet, es pat nepamanīju, kurā mirklī es izvēlējos, varbūt māksla pati man izvēlējās radošums. Un tad es stājos mākslas akadēmijā, ar pirmo reizi es netiku pirmo gadu, tad es gāju sagatavošanas kursiem, nepadevos, un tad ar otro reizi es tiku. Pēc 6 studiju gadiem Latvijas Mākslas akadēmijā Sintija nolēma atgriezties Preiļos, lai tur radītu dažādus traukus, bižutēri un dekorus nevien no māla, bet arī Latgalē mazāk populārā porcelāna. Šogad sākts darbs arī pie savas radošās darbnīcas iekārtošanas ar nosaukumu Piece of Touch, kas tulkomā no angļu valodas nozīmē gabaliņš no pieskāriena. Tagad jau keramika, porcelāns, tā ir mana ikdiena, mana darbošanās, gan mans hobijs, prieks. Citreiz, protams, arī ir grūtākas dienas kā visos darbiņos. Katrs darbiņš ir ļoti daudz reiz apmīļots un apķemdīts un noslīpēts un noglazēts, noglubināts. Un tad katrs, kurš iegūst manu darbiņu, tad tas ir gabaliņš no mana pieskāriena. Jautāta, kur smeļas iedvesmu saviem darbiem, Sinti atklāja, ka tas ir pats radīšanas process, kas nereti mēdz būt neprognozējams. Var darīt to pašu vairākas reizes, bet tas rezultāts sanāk citādāks. Un tāpēc, laikam, tas viss piedzīvojums keramikas pasaulē ir tāds visu laiku izzinošs un neparedzams. Ir gan trauki piekusuši pie plauktiem. Ir, kad tu velti ļoti daudz, kad es veltījusies, man ļoti daudz laika kādam darbiņam un atver krāsni, viņš ir saplīsis. Un tad ir visādi izaicinājumi arī, bet nevajag padoties. Keramika māca ļoti daudz pacietību. Lai gan māls un porcelāns ir lietas, bez kā Sintija nevar iedomāties savu ikdienu, viņa cer, ka nākotnē izdosies saplānot savu laiku tā, lai tā pietiktu nevien keramikas pasaulē, bet arī citiem atliktajiem hobijiem, tostarp sportam. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.